Re, viss ēters ir te! Daudz jau šorīt runājam par to, ka brīvdienās Latvijā iestājās atkusnis, ko šorīt atkal ir nomainījusi spēcīga snikšana. Mēs tam hidrologi brīdina, ka Kurzemes upju krastos jau kārtējo reizi šoziem gaidāmi plūdi. Un vairāk par laikapstākļiem šajā nedēļā turpināsim sarunā ar kolēģi Tomu Brici, kurš, protams, ir šeit. Viņš tikko te bija. Jā, labrīt. Labrīt. Tom, nezinu, sniegs, protams, sniegs arī tagad pamatīgi, ka var kokus laust un krist un sakrist, bet pēc tam arī tas kusīs un problēmas arī nebūs beigušās. Tas nozīmē, ka arī palienēs un upju krastos ar plūdu sākties. Jā, Kurzemē jau, Kurzemes upēs, nu jau es pat, nezinu, grūti saskaitīt, kurie pali šie būs, jo ūdens līmenis ir vairākas reizes kāpis līdz atzīmēm, kādas pēdējos gados nav bijušas. Protams, Kurzemes upes nav tās lielākās un to krasti tie apdzīvotākie, tādēļ varētu teikt, ka ļoti lielu skaitu cilvēku neskar šie plūdi, bet jaunākie dati rāda, un jau šobrīd tātad ir spēkā brīdinājums par palieņu aplūšanu Kurzemes upēs, ka ūdens līmeņi varētu būt augstākie pat pēdējās desmitgadēs. Durbe, Cīrava, kas ļoti izteikti pēdējos mēnešus, ir ik pa laikam sociālajos tīklos parādījies, ka tur aplūst ciemata centrs un pļāvas apkārt upēm, tā ka situācija tur neuzlabosies, jo, piemēram, Pāvilosta, kas ir nu, Kurzemes rietumdaļa, ļoti spilgts piemērs, tur šajā 1. Februāra nedēļā, šodien 7. Datums, pat pilna pirmā nedēļa nav pagājusi, nokrišņu daudzums jau sasniedz gandrīz visu mēnešu normu, tur būtu 57 mm nokrišņu jābūt visu mēnešu laikā, šobrīd ir jau līdz šim brīdim 50 mm, un nebūt ne priekšā mums ir sausas dienas, nokrišņi tur turpināsies, ir izveidojusies atkal jauna sniega kārta, kas kusīs turpmākajās dienās Kurzemē līdz pat piektdienai valdīs atkusnes Kurzemes rietumdaļā, tā ka ūdens līmeņi būs atkal debesīs. Es ceru, ka mēs tagad varam apskatīties arī pieminētās Durbes upes ūdens līmeņus pēdējos 5 gados. Nu redzam, ziemas un pavasara ir tie brīži, kad ūdens līmenis strauji ceļās. 2017. 18. Gads bija ar tuvu līdzīgiem ūdens līmeņiem, bet nu redzams, ka šogad tie pīķi iet vēl augstāk un ir vēl ilgstošāki. Faktiski visu ziemu tie turpinās. Nu, un tad nākamais jautājums, kas notiks ar Ogri, Daugavu, arī Gaujas Leitece pie Carnikavas un Zemgales upes lielu. Bet tur uz mēnešu otru pusi, kad atkusnis jau būs ilgstošāks un pamatīgāks. Un faktiski ieiesim jau pavasara režīmā fāzē. Jā. Tad arī tur šogad jārēķinās ar lieliem paliem, jo Vidzemē, kas ir gan Daugavas, gan Gaujas, gan Ogres ūdens ņemšanas reģions. Sniega kārta ir pamatīga Vidzemes augstienē virs 30 cm, un pēc šodienas tur vietām būs pat tuvu 40 cm. Tā kā... Sniegas lēns ir strauji. Bet cik strauji tas kusīs? Nu, cik ātrā laikā mēs varam teikt, ka tas pārvērtīsies ūdenī? Kurzemes rietumdaļa tātad šonedēļ atkal atbrīvosies no sniega. Tādēļ arī Kurzemes upēs šobrīd ir spēkā brīdinājums par paliem, jo rīt, parīt, aizparīt līdz pat piektdienai temperatūra Kurzemē būs ap plus 3, plus 5 grādiem. Pietiekami tāds stabils atkusnis, lai visu tur atkal nokausētu. Bet Latvijas austrumdaļā temperatūra mētāsies ap 0. Nedēļas nogalē sestdienas, svētdienas rītā pat mīnus 7, mīnus 10 grādi. Līdz ar to tas sniegs pārvērtīsies, ka faktiski jau raksturīgi un pat normāli Latvijā, kad pēc ziemas uz pavasara puses sniegs ir ļoti pārledojies, blīvs, kūst relatīvi lēni, īpaši, ja tas saglabājas ilgāk pavasarī. Tā ka es domāju, ka Latvijas austrumdaļā vienalga tā būs februāra otra puse un beigas, kad sniegs tur nokusīs. Jo šī brīža prognozes tālākajam periodam rāda, ka nu, tas atkusnis, kas tagad parādīsies ar 5, varbūt Kurzemē 6 grādiem ceturtdien, nu, mēnešu otrajā pusē atkušņi būs pamatīgāki. Ja tu biju pieminējis, ka varētu pat plus 10 grādi būt šur tur, jā, vai šādi, tad prognozes tās joprojām ir spēkā? Ka tik jā, nākamnedēļ iezīmējis, ka temperatūra kāps arvien vairāk uz augšu un izteiktāk, ka tie iekritieni būs arvien netik dziļi, netik augsti, jo ja šajā nedēļas noglē atkal vietām Vidzemē līdz mīnus 10 grādiem, tas tomēr jūtams sals, lai gan protams, februāra pirmā puse vēsturiski ir visaugstākais periods Latvijā. Un ja šobrīd es sociālajos tīklos pagājušā nedēļā arī savēlkot statistiku par šo ziemu, stāstīju, ka nu tādi čāgani tā ziema, tad Vidzemnieki, Latgaļi man rakstīja pretī, nē, sniega ir gana, sniega ir daudz. Jā, jo sniegs kūst pie 0 grādiem un plusos, bet šajā brīdī, ja saglabājas tie nelielie mīnus, tā nav saucama par bargu ziemu, jo normāli tomēr būtu regulāri februāra
pirmajā daļā, ja naktīs temperatūra noslīd līdz minus 20, brīžiem līdz minus 30 grādiem. Šoziem, ne, mums bija viens rīts pagājušajā nedēļā Daugavpilī ar nepilnu minus 21 grādu. Tā nav barga ziema, ko mēs ļoti labi redzam arī upēs. Arī Latgales un Vidzemes upes šoziem jau ir palojušas, un tas notiks februāra beigās atkal. Tā ka šis būs silts februārs pavisam noteikti pavasari. Es domāju, ka mēs jau nākamnedēļu un februāru, līdz februāra beigām jau jutīsim pat ne dažās dienās, vairākās dienās. Un tas, ka mums ir bieži siltas ziemas, es ceru, mēs varēsim apskatīties tagad arī video, arī arhīvos, un pat jūs skatījāties, šodien aprit 20 gadi, nu, varētu teikt tā vienam no spilgtākajiem geoloģiskajiem notikumiem, Latvijas vēsturē 2002. Gada 7. 8. Februārī nogruva Turaids pilskalns. Un tas arī, lai arī geoloģisks notikums, tā galvenais iemesls bija ļoti siltā un slapjā zieme. Nu, šogad par laimi Vidzemes pusē zeme ir vairāk sasalus, tādēļ nu, šobrīd nav tādu izteiktu pazīmi, ka būtu zemes nogrima, lai gan pēdējās ziemās daži tādi tieši Siguldas apkārtnē ir bijuši, jo tur kraujas tomēr stāvus, un šis process ir dabisks, un tur vēl droši vien kādu laiku turpināsies. Bet nu, 20 gadu jubilējušim nozīmīgiem notikumiem, es tobrīd vidusskolā gāju, tur pats Siguldā, un šis nogrums iespaidoja ar mani, arī manu ikdienu. Es nevarēju tikt uz skolu. Man bija... Es domāju, varbūt devāties no klases kopā skatīties. Es vienu dienu nobastoju, lai stāvētu kraujā un skatītos, kā nogrums. Jā, atzīst tāda reize bija. Jo vēsturisks notikums, tomēr arī tāpēc arī piemenu, ka 20 gadi tādam tik līdzenai zemē, kā mums Latvijā, bieži nenotiek tādas lietas. Bet tātad slapš, mainīgs... Samērā autovadītājiem stihisks laiks turpināsies arī gan šonedēļ, gan vēl arī nākamnedēļ pavisam droši. Īpaši slapš. Nu, ar to mums šo zemi jārēķinās. Jā. Es vienotīgi nelieto vārdu neiedzīgs, bet mēs tādu varētu pielikt no savas puses. Drīkti. Subjektīvi tā varbūt nav zinātniski, bet nu, neiedzīgi. Nu, ne ziema, ne pavasars, bet no tāds laiciņš jāpārdzīvo. Paldies, Toms Brits, par tādām vispārējām tendencēm laikapstākļu.